Re, viss ēters ir te! Visa atbildība par humāno situāciju, kāda veidojas Baltkrievijas teritorijā, ir jāuzņemas Baltkrievijas valdībai. To vakar norādījis premjers Krišānis Kariņš, piebilstot, ka šis ir Baltkrievijas apdraudējums visai Eiropas Savienībai kopumā. Kā risināt šo apdraudējumu un kādu atbalsi Eiropā rada Afganistānā notikusī varas pārņemšana no Talibu puses? Gan par šīm aktualitātēm, gan arī par Latvijas neatkarības atjaunošanas 30 gadiem veltīto konferenci šorīt mēs sarunāsimies ar Latvijas ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Latvijas-Baltkrievijas robeža, sāksim ar to, visai karsts tāds ārlietu un iekšlietu problēmas krustojums pēdējā mēneša laikā. Būtībā par nelegālo bēgļu plūsmu mēs arī ar robežsardzes priekšnieku Gunti Pujātu vakar runājām. Viņš teica, ir skaidri norāda, ka Baltkrievijas dienesti izmanto spēku, lai destabilizētu situāciju Latvijā un dzen atpakaļ migrantus arī nelaiž savā valstī atpakaļ notur pie robežas. Hibrīdkārš esot ar pavisam konkrētām izpausmēm. Tā kā varam runāt skaidri arī ar pierādījumiem par to. Bijām gatavi tam? Rēķinājāmies, ka tas var sākties tāds? To, ka hibrīdkarš ir labs no tādu viedokļa, teiksim, mazliet ironiski, ka neviens nekad nevar gaidīt nākamo gājienu, var pieņemt ļoti daudz un dažādas lietas, tas ir fakts. Tas, ka pēc tam, kad Lukašenko režīms nolaupīja Ryanair lidmašīnu, par ko daudz jau ir piemirsuši, bet kas ir faktiski bezprecedenta gadījums vispār Eiropas vēsturē, kad tiek nolaupīt lidmašīnu, lai sagūstītu režīmam nevēlamu oponentu. Jau bija skaidrs, ka šis režīms ir gatavs uz visu. Diezgan skaidri un atklāti tika draudēts, ka Eiropa tiks apludināta ar migrantiem un narkotikām. Tas bija tuņi pēc tam. Un tad, kad tika pieņemtas sankcijas, tad, kad pirmais spiediens tika vērsts uz Lietuvu, tad bija skaidrs, ka faktiski visas reģionu valstis tiks pakļaut šim spiedienam. Tam, protams, bija nepieciešams zināms sagatavošanās darbs. Domāju, šis tas tika izdarīts, šis tas varbūt arī netika izdarīts, bet jebkurā gadījumā tas veids, kā šobrīd Polija, Lietuva un Latvija reaģē uz šo apdraudējumu ne tikai sev, bet visai Eiropas Savienībai, es domāju, ir adekvāts. Vai pret šo ir pretlīdzekļi, teiksim, pirmais, par ko parasti uzreiz runā, ir sankcijas, robežas stiprināšana, Eiropas atbalsts. Uz ko šobrīd ministrija liek akcentu? Trīs lietas. Pirmkārt, mums šī robeža ir jānosargā. Pie tam jānosargā visām trim valstīm. Nevar būt situācija, kur, piemēram, divas valstis nelaiž, ja atspiež nelegālos migrantus un trešā sāk laist iekšā. Tad jūs saprotiet, sabrūk visa šī te aizsardzības konstrukcija. Tātad, sargājot šo robežu, mēs darām divas lietas. Mēs dodam skaidru signālu tiem cilvēkiem, kas tiek muļķoti, un beigās varbūt dažai ir apmuļķoti, ka šeit šķērsot robežu nevarēs. Jā, tiek sniegta humānā palīdzība un humāna apsvēruma dēļ tiek ielaist cilvēki, kuriem tas ir absolūti nepieciešams. Viņu patvērumu lūgumu tiek skatīt, vai akceptēt, vai noraidīt. Tas jau ir nacionālo procedūru jautājums. Otra lieta, mēs tomēr sargājam arī sevi un Eiropas Savienību no dažādām ļoti nevēlamām personām, bijušajiem ISIS kaujiniekiem, bijušajiem Al-Qaidas kaujiniekiem, jo neviens nevar dot garantiju, ka šajā plūsmā nav arī, teiksim, šādi cilvēki. Mēs zinām, kāda bija Eiropas Savienības pieredze 2015. un 2016. Gadā. Tad pirmais ir nosargāt robežu, dot signālu. Otrais ir strādāt ar tā saucamajām migrācijas izcelsmes valstīm, cenšoties nepieļaut, ar Irāku mums tas ir izdevies, jaunu plūsmu veidošanos, avio maršrutu vai kādu citu maršrutu veidošanos. Trešais ir, protams, mums pašiem šeit iekšēnē apkarot arī organizēto noziedzību. Ir daži cilvēki, jūs zinat, šobrīd divi Igaunijas pilsoņi ir apcietināti par palīdzību. Un visbeidzot, protams, jāmobilizēt starptautisko sabiedrību, Eiropas Savienību, ANO, tomēr nepieļaujot arī šo dezinformācijas un propagandas kampaņu. Tas, ko es gan vēl varu pateikt, es redzu, ka ir ļoti līdzīga situācija, kāda bija pirms gadiem septiņiem ar dezinformāciju un propagandu. Tad, kad Baltijas valsts Polija, Zviedrija cēla šo jautājumu 2014. 15. Gadā sakot, ka mums ir jācīnās pret Krievijas izvērsto informatīvo karu, mums daudz teica, nejauciet, tā ir vārdu brīvība. Aptuveni gada divu laikā šī attieksme mainījās. Šobrīd ir ļoti līdzīga situācija. Jā, mums ir situācija, kur mums ir skaidri redzams hibrīdkarš, kur apdraudējums ir visai Eiropai, bet vēl ne visi ir sapratuši, lai gan Grieķija, Spānija, tagad jau
četras valstis šajā reģionā, Polija un Baltijas valstis, redz, ka faktiski valstis izmanto migrāciju kā ieroci. Un tas nozīmē, ka ir kardināli jāmaina arī Eiropas pieeja un likumdošana. Un es domāju, paies laiks, bet arī šī attieksme strādās. Tā kā šie ir tie darbi, pie kā mēs strādājam. Cik viegli to varēs iekustināt, jūsuprāt, šīs izmaiņas likumdošanā? Vai sāksim ar tādām praktiskām fāzēm finansiāli palīdzību, piemēram, no Eiropas puses robežas izveidošanā? Mēs esam... Šobrīd Eiropas Savienībā šādu programmu nav. Eiropas Savienība nefinansē, piemēram, fizisku robežu veidošanu. Eiropas Savienības sniedz palīdzību citā veidā. Frontex misijas, tātad mums arī, tāpat kā Lietuvā šī Frontex misija, mēs paši piedalāmies, ir tāda veida palīdzība. Par to vēl būs ļoti nopietni jāpastrādā un jāpacīnās, ka arī, ņemot vērā, ka tā ir ārējā robeža, ņemot vērā, ka mēs redzam, ka faktiski šeit ir hibrīdkara elementi, šāds finansējums ir jāparedz. Šobrīd Eiropas Savienības normatīva akta to neparedz, un bet tā mums prāt ir kļūda. Bet vai mums būs savi argumenti šajā cīņā pacīnoties par šo finansējumu, ņemot vairāk, ka no vienas puses Eiropas Savienības ārējā robeža, no otras puses mūsu valsts nacionālā robeža, kura gadiem, acīm redzot, nav tikusi pietiekami Mēs zinām, nobūvētē. Ka ārējā robeža tika veidota. Mēs zinām, ka mēs sākām ar to, kas tajā brīdī bija prioritārāks jautājums, ņemot vērā apdraudējumu, tā ir Latvijas-Krievijas robeža. Mēs zinām arī tās problēmas, kas tur ir, pa tām ir daudz runāts, tās ir jāatrisina. Jā, un te ir viens interesants aspekts, ko es gribu teikt, varbūt ne tikai Eiropas Savienības robežas kontekstā, neaizmirstīsim, ka tā ir arī NATO robeža. Tātad mums ir dubulta robeža starptautiska, un vēl, protams, tā ir nacionālā robeža. Ka mums šobrīd ir svarīgi pašiem primāri parādīt, ka mēs spējam sevi aizsargāt, un mēs šobrīd spējam sevi aizsargāt, un, protams, ka mobilizēt arī sabiedrotos, un tādu veidojas arvien vairāk, lai mainītu arī šo Eiropas Savienības pieeju. Bet, protams, ka primārais uzdevums nav ko gaidīt, kamēr iekustēsies Eiropas birokrātija, tas žoks ir jāceļ šodien, un es ceru, ka tas beidzot notiks. Jā, nu steigā tagad skaidrs, ka viņš tiks celts, bet tad jūs nesauktu to par kaut kādu neizdarīto darbu, ko valdība teorētiski varēja paredzēt, varēja varbūt to izdarīt ātrāk, nu lai nav iepriekšējās valdības vispār kopumā. Pirmkārt, sāksim ar to, ka jau valdība strādāja 7 gadus. Nu, nav tā, ka nekas nav darīts. Es vēlreiz saku. Sāka ar Krievijas robežu, kas ir un bija tajā brīdī daudz sensitīvāk. Neaizmirstiet, ka ar to pašu Krievijas robežu mums bija noslēgts robežlīgums, bet gan finanšu krīzes dēļ, gan arī tāpēc, ka tas ir abu pušu process. Robeža demarkācija nenoritēja tik raiti, tā tika pabeigta pirms 2 gadiem. Faktiski mums ir fiziski, juridiski šobrīd ļoti skaidra robeža, kas ir absolūts priekšnoteikums, lai jūs kaut ko fiziski tur veidot. Ja? Otrakārt, nu, redzam, kā mums te iet pašiem ar savām iekšējām procedūrām. Ziniet, man liekas, latviešu dzīves ziņa ir vienkārši sapīties pašiem savā birokrātajā procedūrā tik ļoti, ka pēc tam pašu es nezinu, kur gals, kur sākums. Šobrīd Saeima ir precizējusi likumus. Vajadzēja noteikti kaut ko darīt ātrāk, bet redzot visu to nepieciešamību un vajadzību kopumu, kas ir iekšlietu ministrijā, es domāju, ka tur arī tā laika ministriem nebija tik vienkārši sadalīt prioritātes starp policiju, ugunsdzēsības dienestu, robežsardzi un vēl fizisko robežu, bet nav tik paredzēta, darbi sākās. Protams, tagad viss ir gudri teikt, cik ilgā laikā to vajadzēja, bet neaizmirstam, ka arī tā robeža vēl tika daļai demarķēta, daļai vēl tur bija arī savas lietas. Un vēl šīs procedūras jums ir jāatrisina. Afganistāna tagad šie notikumi pamatīgu, nezinu, vai izbrīnu, vai pat šoku droši vien starptautiskajā sabiedrībai, tā var teikt, izraisīja, ka dažās dienās notika tas, kam analītiķi prognozēja mēnešus vairākus, varbūt pat līdz pusgadam arī konkrēti par Kabulas nonākšanu talibu kontrolē. Kā praktiski vai Afganistāna atrodas arī vai kāda Latvijas valsts piedarīgie, kam evakuācija būtu nepieciešama? Šobrīd mums nav ziņu, ka mums būtu kāds valsts piedarīgais. Kā jūs zināt, viens valsts piedarīgais tika evakuēts. Šis cilvēks strādā Eiropas Savienības projektā. Mēs šobrīd koncentrējamies uz palīdzības sniegšanu tiem afgāņu pilsoņiem, kas ir sadarbojušies ar Latvijas militāro vai policijas kontingentu. Kārtos okas? Un ar Eiropas Savienības un NATO struktūrās, kas ir tā kā kopējās struktūrās strādājošiem. Nu, šobrīd ir ieradušies Latvijā 2 pilsoņi ar ģimenēm, kas sadarbojās ar Eiropas Savienības pārstāvniecību. Dažādās stadijās ir arī palīdzības sniegšana afgāņu pilsoņiem, kas ir sadarbojušies ar kontingentu, bet es šobrīd negribētu komentēt detaļas, tas ir arī lielā mērā viņa drošības jautājums. Es varu teikt tā, ka ar dažiem ir uzņemts sakaru un tur ir
pozitīvas tendences. Ceru, ka dabūsim ārā. Nu, ar dažiem ir kā ir, jo tie cilvēki nav tikai Kabulā. Tie cilvēki jau ir visi Afganistānā, un jūs paskatāties uz Afganistānas karti, tur nav gluži dažu minūšu braucienu jautājums. Tur ir ļoti sarežģīta situācija. Tas ir sarežģīts process. Es ceru, ka mēs izdarīsim maksimālo, lai maksimālo cilvēku skaitu dabūtu ārā, bet zinot to situācijas sarežģītību, es nevaru dot nekādas garantijas. Jā, pašlaik tieši līdz 31. augustam viena puse saka, ka šeit vēl noteikti jāpabeidz, nekādu pagrinājumu termiņā nebūšot, amerikāņiem citas domas iespējams. Es būtu šeit diezgan piesardzīgs ar šiem datumiem. Tas tā labā ziņa ir, ka šobrīd arvien vairāk sabiedrotie, kam ir tās spējas, transporta lidmašīnas, militārie kontingenti iesaistās šajās evakuācijas veikšanā. Ja, teiksim, vēl svētdien mēs strādājām tikai ar ASV pusi, tad šobrīd mēs strādājam ar vairākiem sabiedrotajiem. Es zinu, ka arī ASV administrācija šobrīd izskata iespēju pagarināt, bet tam var būt arī ļoti nopietnas drošības sekas, jo jūs zinat arī pretējās puses draudus. Tā kā faktiski šī situācija ir ārkārtīgi neskaidra, nestabila un spradzien bīstama. Un vēl sarunas noslēgumā pieskarsimies mazliet konferencē, kas šodien ir pārcēlusies tātad uz ārlietu ministriju un kas veltīta Latvijas neatkarības atjaunošanas 30. Gaddienai. Protams, tur arī visi šie notikumi tiek vairāk pētīti un skatīti tieši no ārpolitiskajiem aspektiem, bet kā jūs teiktu, kas ir tā perspektīva, par ko svarīgi mums domāt šodien, nu tā kā atceroties to pagātni, kaut ko no tā mācoties un skatoties tālāk. Ļoti labi sasaucās ar tiem notikumiem, par kuriem mēs tikko runājām. Atcerieties, pirms 30 gadiem patiesības sākot, tie bija Latvijas cilvēki, kas šo neatkarību izcīnīja. Starptautiska atzīšana bija tikai tai brīdī, kad mēs jau faktiski pasludinājām neatkarību, kad sabruka vara Maskavā. Šobrīd gan Baltkrievijas šis hibrīdkarš, gan Afganistāna parāda, ka pirmā atbildība nosargāt savu neatkarību ir mums pašiem, un tad, kad mēs to darām, mums nāks palīgā. Vai tas būtu hibrīdkarš pret mūsu robežām, vai teiksim, tas, kas parādījās Afganistānā. Bet tam ir nepieciešama arī tomēr sabiedrības līdzdalība. Un jā, diemžēl, kaut kā 30 gadus vēlāk mēs redzam šo ļoti lielo sašķeltību. Mēs kaut kur esam pazaudējuši spēju ne tikai vienoties, bet pat sarunāties. Un diemžēl visi, vai tā būtu vakcinācijas piekritēja grupa, vai tā saucama antivakseru grupa, vai tie būtu citi jautājumi, es gribētu, lai mēs kaut kā mēģinātu spēju atgūt sarunāties, varbūt nevienoties, saprast vienu otru, vienoties, ka tomēr ir lietas, kurām stāv pāri, jebkuras politiskās kaislības brīvība, neatkarība un mūsu pašu drošība. Un tur mēs spēlējam pirmo vijoli, un tad, kad visi redz, ka mēs paši pa sevi pastāvam, tad mums nāk palīgā visi NATO, Eiropas Savienība un arī mūsu draugi. Faktiski šī robeža krīze lielā mērā daudz ko arī parāda, kā tieši tas notiek. Mēs sargājam savu robežu, mēs, protams, cīnāmies arī ar dezinformāciju, bet ir izpratne tam, ko mēs darām. Un bija toreiz izpratne tam, ko mēs darām, un es ceru, ka šī ir tā mācība, ar ko iet arī tālāk uz priekšu. Tas par konferenci, bet tomēr vēl viena lieta, kas tiešām savijas ar tiem, kā jūs sakat, jautājumiem, gan sabiedrības sašķeltību, gan neatkarību, gan ar... No jā, robežu sargāšana, Ukrainas jautājums, ko mēs esam daudz un daudz skāruši vairāk gadu garumā, un arī Eiropas līderības jautājums, kas ir savukārt saistīts ar Angelas Merkeles atrašanos samatā vēl tikai līdz šim rudenim. Vācijā gaidāmas ir vēlēšanas, un nu, jautājums, vai tas ietekmēs arī Vācijas, kā Eiropas gan ekonomiskā, gan politiskā motora jaudu, arī kontekstā ar to, ka Merkele tikusies bija ar Zelenski un domājot par... Par Putinu un par Krieviju, respektīvi par šīm attiecībām. Nu, tā vidutāja loma un līdera loma, kā jūs to skatāties? Vai tā varētu būtiski mainīties un kurā virzienā būtiņi pavērsties? Jūs minējāt vēlēšanas Vācijā, bet nākamgad ir arī vēlēšanas Francijā. Tā kā mums divās vadošajās Eiropas Savienības dalību valstīs ir tādi nopietni procesi priekšā, bet demokrātijā tas ir normāli, ka ik pa brītiņām vēlēšanās mainās vadošās personas. Es šeit teiktu tā, ka manuprāt, Eiropā veidojās izpratne, ka gribi vai negribi, patīk tev vai nepatīk, pat pret paša gribu ar tiem procesiem, kas ir gan ASV, teiksim, lomas transformācija pasaulē, gan Ķīnas lomas transformācija, gan Krievijas loma
ka vai nu mēs visi kopā mēģinām definēt savu vietu un par to pastāvēt, un tā vieta ir, teiksim, noteikts vērtību kopums un arī, teiksim, stabilitāte un drošība mūsu tiešajā kaimiņu reģionā, austrumos un dienvidos, vai arī mēs, teiksim, varam piedzīvot ļoti, ļoti nopietnas problēmas. Tāpēc man liekas, ka, protams, Vācijas un Francijas loma ir svarīga, protams, ka notiek dažādu veidu manevri, bet es domāju, ka tā pjēga būs gan nākamajiem Francijas, gan Vācijas līderiem, gan es ļoti gribu cerēt arī pārējām 25 Eiropas Savienības valstīm vai pārējām 29, neskaitot Latviju, NATO valstīm. Tas ir pastāvīgs process. Ļoti gribu cerēt, ka nākamie Vācijas vadītāji sapratīs Vācijas būtisko lomu un arī tos izaicinājumus, un ka, nu, ka mēs spēsim arī pārvarēt šo absolūti normālo cikliskumu, kas ir demokrātijā. Bet paies laiks, kamēr, protams, jaunajam Vācijas kancleram vajadzēs sev pierādīt starptautiskajā arēnā. Viņš tiks izaicināts un testēts, visi pārbaudīs, kur ir tās robežas. Tas varētu būt papildus samērā interesants laiks. Būs interesanti, tiem vārdiem sakot, jā, par to, par jā, dinamikas trūkumu politikas procesos varam nesūdzēties. Ne šeit Latvijā, ne arī starptautiski. Paldies par sadarbību. Paldies, vēlam veiksmīgu darba dienu šodien priekšā arī valdības sēde, kur gana daudz svarīgi jautājumi.